Bet liela daļa Vidzemes lauksaimnieku šo ražas gadu visticamāk beigs ar zaudējumiem. Vienīgā cerība – pamatīgs lietus, bet arī tāda raža būs mazāka nekā citus gadus. Zemnieki atzīst, jāsāk mainīt domāšana, kā turpmāk dzīvot ekstremālos laikapstākļos. Turpina Miks Kuncevičs. Juris katru rītu ceļas ar vienu cerību, varbūt uzlīs, bet veltīgi. Ar lauksaimniecību viņš nodarbojas jau vairāk kā 30 gadus. Savu darbu mūžu laikā šādu sausumu viņš nav pieredzējis. Šorīt kārtējo reizi apstaigājot savu zirņu lauku, cerību uz labu ražu mazinās. Augs ir izpildījis savus dzīves minimālo programmu, cenšās izpildīt, jo viņš ir krīzes situācijā. Viņš jūt, ka viņš nevar augt un attīstīties pietiekoši, un viņš cenšas radīt kaut vai nedaudz sēklas, lai turpinātu. Viņš stāsta, ka ir darīts viss iespējamais, lai glābtu ražu, bet ir grūti. Esam centušies pabarot arī caur lapām. Tomēr tas ir, protams, nepietiekoši. Un augam, lai normāli attīstītos, vajadzīgs ir mitrums un barošanā caur saknēm. Juris zina stāstīt, ka arī citi zemnieki Vidzemē izjūt šādas problēmas. Daudz saimniecībās nesīs zaudējums, varbūt kāds izies pa nullēm. Protams, vienmēr, kā saka, cerība ir, bet dzīve rāda to, ka paļauties uz kādu no malas, nu, tas ir... To mēs nedaram. Latvijas graudu audzētāju uzņēmumā korporatīvā Vaks atzīst, šis ražas gads būs smags. Protams, lauksaimniekiem tas ir tāds dubults sloks, jo viņi visi cerējus labu ražu. Viņi visi lika ļoti dārgas izeivielas, jo rudenī mums kara ietekmē bija izeivielas, nu, vismaz divas reizes, ja ne trīs reizes dārgākas, kā šobrīd ir pieejams. Karš Ukrainā, cenu kāpums un tagad arī sausums ir būtiski ietekmējis Latvijas lauksaimnieks, kuriem būs jāpieņem arī skarbi lēmumi par savu nākotni. Būs zināmas izmaiņas un zināmas atrisinājumi, jo tas tik vienkārši cauri nevar aiziet, jo katram bija savi plāni. Līdz ar to es gribētu teikt tā, ka cenas tas pārāk daudz neietekmēs, bet tas ietekmēs katras saimniecības to spēju gan attīstīties, gan veikt arī maksājumus par izeivielām, par barību vai par minerālu mēsliem, nu viss, kas ir lietots laukkopībā. Vidzemē zemnieku vēl cer uz kārtīgu lietu, tas varot glābt situāciju. Mēs ceram, ka viņš vēl parādīsies, vismaz tos, kas vēl ir dzīvus, saglābs un kaut kādu ražu varētu iedot. Kas mums trūks, protams, pieredzes, jo tik ekstrēma apstākļi nu, nav bijuši, kopš mēs saimniekojam. Lauksaimnieki atzīst, ka bez palīdzības neiztikt, zinot, arī valstī nav tik daudz naudas, lai palīdzētu visiem, jādomā par palīdzību no Eiropas, par ko šobrīd jau norit Zemkopības ministrijas sarunas. Miks Kuncevičs, Latvijas televīzija.